Raidījuma viesis Kristīna Hāze, latviešu uzņēmēja un politiķe. Ķekavas novada domes deputāte, īpašumu komitejas priekšsēdētāja. Marlēna Pirvica, žurnāliste. Ģirds Lapiņš, latviešu uzņēmējs un politiķis. Rudolfs Kreislers, ētikas un kibernetikas zinātājs. Labdien, Latvija! Lai cik jocīgi tas nebūtu šoreiz, es uzņēmos to godu stādīt priekšā mūsu raidījuma viešņu. Tā ir Kristīna Hāze, mamma, suņkope, kaķmīle, Ķekavas novada deputāte, un kas tik viss Kristīna nav. Un par cik man ir tas gods būt personīgi pazīstamā, Kristīna, es ņūdināšu uz tu. Tātad, saki man lūdzu, Kristīna, vai ir dzīvība ārpus Rīgas? Dzīvība. Vai dzīve? Ne tikai dzīvība, bet tāda aktīva kustība un brīvība, es teiktu, ir ārpus Rīgas, viss notiek. Un kas tavuprāt par to liecina? Kāpēc tu esi tik pārliecināt, jā, ka notiek tur dzīvība un kaut kādas kustības notiek? Kas vairāk par to liecina? Cik zināms, tu esi Ķekavas novada domes deputāts, tātad tautas kalpone. Kā tu vispār divos vārdos raksturotu sava novada? Tādā idiotiskā vārdā izsakoties labbūtību šobrīd. Kas īsti notiek, jo savā laikā man bija tas gods dzīvot Ķekavas novadā, un es jau tie mīlēju šo novadu, viņš ļoti patīk, viņš ir tīrs un latvisks un skaists. Kas īsti notiek novadā, vai cilvēkiem tur ir labi dzīvot? Jā. Es pieļauju, ka rādītājs, ka katru gadu aptuveni Ķekavas novada iedzīvotāju skaits palielinās par aptuveni 1000 iedzīvotājiem. Oho. Tas, es domāju, savā ziņā liecina par to, ka šeit ir labi, šeit ir mierīgi, ērti un arī droši, kas šobrīd nav mazsvarīgi. Varbūt un kādā veidā jūs piekukuļojat šos cilvēkus? Kā jūs viņus ieinteresējat, sakiet mums lūdzu? Nu, mēs viņus nepiekukuļojam, bet mēs viņus aicinam ciemos paskatīties, kā pie mums šeit ir, cik ērti nokļūt mums ir no uz Rīgu un nokļūt arī uz īstenībā visām ciļām pusēm. Piemēram, Baltijā, jo vispār Ķekavas novads šobrīd uzskata, ka mēs esam vārti uz Eiropu. Jā, jo uzreiz stāstu. Mums ir ļoti skaists, moderns, jauns apvedceļš. Mums, es ceru, kādreiz būs ļoti skaists, moderns dzelzceļš, kas ir īstenībā, manuprāt, ka Ķekavas novadā sanāk, ka mēs esam vienīgais novads, kurā ir tik daudz pieturu, vesels trīs. Tu tik maz, manuprāt, kad ir... Nē, es domāju, lielās pieturas. Mums ir arī daudz mazās. Jā, es vienkārši atceros savu ceļu uz darbu un no darba domāju, kur tu trī. Nē, tas ir tas par Rail Baltica runājot. Mums ir tāda ļoti intensīva autobusa satiksme, gan arī tieši uz novadu, gan arī cauri novadam uz Bausku, tālāk uz Viļņu, uz Kauņu. Mums ir veloceliņi pa novadu vairāk kā 20 km garumā un ļoti ērts savienojums ar Rīgu, un ja mēs pie domas uzsēžamies uz velo, tad Rīgas centrā mēs esam 50 minūtēs. Saka man lūdzu, vai ir atrisināts kaut kādā mērā jautājums ar mamiņu un ratiņu nokļūšanu galvaspilsētā, jo sen atpakaļ sirmos senos laikos Ķekavas centrā pie kultūras nam pieturēja autobus, kur mamiņas tātad varēja šos te ratiņus ielikt piekšā un doties uz galvaspilsētu. Vai, no tad, kad es dzīvoju Ķekavā, tad tas prieks beidzās. Un mikriņā neiestāmpāsi, un diez vai taču baldonietis ņems pretī māmiņa ratiņiem. Kā tad tur īsti ir šobrīd?
Un tagad mums ir ļoti skaists tāds, negribētos viņu saukt par mikriņu, bet par busiņu, kurā var iekāpt arī māmiņa ar bērniņu ar ratiņiem. Un busiņš ir arī draudzīgs veloceļotājiem, jo viņam aizmugurē ir arī veloturētāji. Es gribētu būt domāt, kad ir uzlabojies šis pakalpojums. Nu, tas ir ļoti labi, jo savā laikā bija diezgan liela neapmierinātība ar to un tā. Jo. Marlēni, kā labi tu klusē un nevadi raidījumu? Tāpēc, ka tev ļoti labi padodas, Rudolf, es tikai domāju, un beidzot man šodien brīvdiena, bet nekā. Nekā. Nu, jā, bet ārpus skolas nodarbībām. Sports, māksla, mūzika, atbalsts ģimenēm, 3+ ģimenēm. Kā ir ar to, lūdzu, Kristīne? Manuprāt, ka atbalsts 3+ ģimenēm ir tādā stabilā izaugsmas līknē, es teiktu. Pirmkārt, mums ir nekustamā īpašuma nodokļa samazinājums. Tā, un te lūdzu sīkāk, salīdzinājumā Rīgu. 90% mums ir. Ko? Un kādā lūdzu sakarā? Kāpēc man te Rīgā jāmaksā un Čekavā ir atlaide, kam par prieku? Mums varbūt būs potenciālais 1001. Iedzīvotājs, Marlēna. Ko lai, kā lai tu zini? Jā, jūs to dabūnat gatavu. Kāpēc Rīgā neko nevar dabūt gatavu? Mums Rīgā ir gluži otrādi, jau Saimā saka doma, ka tas, kas ir iesaldēts, tagad jau ir jāatsaldē, un nu jau tuliņ būs tas nodoklis jau aizvien lielāks un lielāks. Kā jūs to iztiekat ar tādu atlaidi? Kādā veidā? Mēs saistošajiem noteikumiem šo saregulējām, jo mēs sarēķinājām, ka tas ieguvums nav tik liels pašvaldībai, kā tas ieguvums tam cilvēkam, tai ģimenei, tiem bērniņiem. Mums bija tāds aprēķins. Varbūt tas nozīmē, ka mums nav pārāk daudz, daudz bērnu ģimeņu. Savā ziņā varētu būt vēl vairāk. Mm-hmm. Bet mums ir arī brīvpusdienas līdz 12. klasei, 3+. Paga, tuliņ jau Rīgas mērs un Rīgas deputāti sāks. Kristīna, ajajai, tu mums pārmāni cilvēks uz Čekavu. Varbūt, ja viņiem tas liek domāt, kā strādāt labāk, tad es esmu par. Jā. Lūdzu, Rīgas domas deputāti, sāciet domāt, kā strādāt labāk, lai mums nebūtu tik... Nu, jūs sapratāt. Jā, lūdzu. Izskatījās, jā. Ģir, tev noteikti ir ko teikt. Jā, paldies. Sveiki, Kristīne. Es varbūt kaut kādu sākumu ietveru mazliet. Es domāju, ka Ķekavs, tas ir fantastiski, ka Ķekavs novadā pieaug iedzīvotāju skaits. Es gan nu, mazliet provocēju teikt, ka varbūt tas nav tik lielā mērā pašas Ķekavs, panākums, nu, jo principā nu, tā tendence pasaulē ir. Nē, bet to Kristīne var komentēt. Es nekādā ziņā nemazinu, bet es vienkārši saku, ka... Nu, pasaulē tā tendence ir, es esmu kā rīdznieks visu mūžu dzīvojis, un tā tendence pasaulē tomēr ir, ka nu, no tām lielām pilsētām cilvēki ar labiem ienākumiem, nu, mūsu gadījumā vēl tas latviskais īstenībā drīzāk latvieši, viņi tā kā iet ārpusē. Nu, un tad sanāk tā, ka vismaz, nu, es domāju, ka visu šos 30 gadus salīdzinot pret pārējo Latviju, kā cepuru kūdam dzīvoja gan Ķekava, gan Mārupe, gan Ādaži, gan tagadēja Ropaši, jeb nu, bijusi Kalngali un Garkalnes, atvainojos Garkalnes novads bijušais, kurš tagad apvienojas ar Ropažiem. Nu, tādā ziņā tā ir tā tendence, ka tie maksāt spējīgākie no Rīgas dodās uz piepilsētu. Un tad sanāk, ka iedzīvotājs skaits ne tikai auga pie Rīgas šajos novados, bet viņš arī auga ar tādiem ļoti nu, maksāt spējīgiem, inteliģentiem, jaudīgiem cilvēkiem. Nu, tas vienkārši tāds mazliet komentārs. Vēl komentārs par to, kad par to atlaidi, tas protams, ir ļoti pareizi, ko daram. Ķekava, jo tādā ziņā es zinu, ka arī Jūrmalā ir tā 90% atlaide, manuprāt, es varu kļūdīties. Savukārt Rīgā viņa ir uz nekustamā īpašuma nodokli, tagad man arī galvā nav, ir kaut kādi 50% arī atlaidi par bērniem, tie nav 90%. Bet vienmēr ir jāatcerās, ka, lai to atlaidi varētu iedot uz nekustamā īpašuma nodokli, tas izried no budžeta, nu tādā ziņā, kad...
kad nu, jā, tas budžets. Un tad mēs nonākam pie tā mani jautājuma. Varbūt Kristīna var pareflektēt par šo tēmu. Tātad nu, pirms pāris gadiem, bet nu, jau varbūt vairākiem, nezinu, pirms sešiem, es aizsīju tādu analīzi, cik bagātas ir pašvaldības. Nu, tādā ziņā mēs paņemam vienkārši ieņēmumus uz novadu un izdalam ar iedzīvotāju skaitu novadā. Un pirms gadiem, sešiem, astoņiem bija tā, ka bija nu, tāds milzīgs atrāviens visām pierīgas pašvaldībām, tie paši Ādaži, Garkalne, Ķekava, visa pierīga mārupa, izņemot robežu, jo robeža sanāca kaut kā, nu, netik ļoti, viņi kaut kā tur mežos iekšā mazliet sanāk tur uz augšu, nu, no Rīgas skatoties, un viņiem tie ienākumi nebija. Bet, ka gatavoties vēdījumam, es apskatījos, kāda šobrīd tā situācija un sanāk tā, ka īstenībā vairs tā, tas nav tā, ka bagātākās ar atrāvienu ir pierīgas pašvaldības. Un tagad sanāca, ka Ķekava ir vispār pa vidu, un tad es tā pie sevīm domāju, ka varbūt tāpēc, ka Ķekava apvienojās ar Baldoni, un Baldoni tomēr ir tālāk no Rīgas, un tur tie ieņēmumi salīdzinoši nav tik lieli. Un tad sanāca, ka kaut kā izlīdzinājās. Varbūt iedot savu skatījumu, Kristīna, par budžetu kopumā, par Ķekavu, kā tas mainījās, tieksim, apvienoties ar Baldonu, un kā tas ir šobrīd, jo vēl viena nians ir tāda, ka līdzīgi kā Rīgas lielā problēma ir, kad Rīga maksā pašvaldību izlīdzināšanas fondā 125 miljonus, tāpat tās arī Ķekavu maksā. Es vienkārši skatījos, kad bija 4,8 miljoni, bija 22. Gadā, ja nemaldos. Varbūt to ieskatu tādā ziņā, kā tev tas izskatās, varbūt arī kaut kādā dinamikā pēdējos, nezinu, piecos gados? Uzreiz pateikšu, šogad Ķekavā izlīdzināšanas fondā maksās 8 miljonus. Jā, tev īstenībā ir taisnība par to, kad pēc apvienošanās ar Baldoni, es negribu teikt, ka mēs kļuvām nabadzīgāki, mēs kļuvām daudz plašāki, mums ir plašāka teritorija, varbūt tā teritorija, kas pievienojās, nav tik blīva apdzīvota, bet strādājot intensīvi īpašumu komitejā, mēs diezgan redzam daudz, kad mums, teiksim tā, paliek vairāk iedzīvotāji tieši tagad Baldonas pusē Vārpās, kur ir daudz nekustamo īpašumu darījumu arī pašvaldību savas zemes izsola šobrīd diezgan intensīvi tieši Baldonas pusē, gan pilsētas teritorijā, gan ārpus pilsētas. Ķekava vēl ir pašvaldība, kurā ir laikam tāds visvairāk detālu plānojumu šobrīd notiek. Es dzirdēju to no mūsu teritorijas plānotājiem, mums intensīvi dalās zemes, Mēs šobrīd domājam par to, kā mēs paplašināsim ūdens saimniecību, kas maksā diezgan dārgi. Tam visam vajag to naudu. Mēs, protams, būtu ārkārtīgi priecīgi savus 8 miljonus paturēt, jo mēs zinātu, kur mums tērēt priekš saviem iedzīvotājiem. Bet, nu, ja nemaldos, tas mērķis vispār novada apvienošanai bija pārtraukt tos maksājumus izlīdzināšanas fondā, jo bagātākiem pievienoja netik bagātus, Bet tā doma ir palikusi pusceļā. Apvienojāmies mēs jā, maksāja, turpinam, mēs vēl joprojām arī jā. Labi. Es tikai maza replika par to apvienošanos, nu es teiktu, tomēr, nu kā man šiet jau var iestarpināt par to, ka nu tomēr tas apvienošanās lielākais mērķis, nu kam es pilnīgi piekrītu, ir tas, ka Nu, bija mums mazie novadi, kas fiziski nav spējīgi nodrošināt funkcijas tādā pašā kvalitātes līmenī, teiksim, lai cīnītos par Eiropas struktūru fondiem vēl kaut kur, nu, ka es apbraukāju Latviju un tiekoties ar novadu vadītāju, nu, tas bija pirms 10 gadiem tīri pa darba darīšanām, es aptaujāju visas Latvijas, tā ka novadus lielos, mazos, visos reģionos, nu, Jūrkalnē diva puses sociālie, nu, Jūrkalns bijušais novads, diva puses sociālie darbinieki, nu, tad iedomājies, kādas sociālos pakalpojumus viņi spēja, nu, tā kā radīt, nu, tādā ziņā, tā ka tas bija, lai stiprinātu to kapacitāti, lai visos novados būtu šie labie juristi un tā tālāk, nu, tādā ziņā tas ir tāds lielais mērķis, manuprāt. Arī, jā. Jā, tagad pienāca laiks man uzdot jautājumu. Kā jums ir ar uzņēmēju darbību? Vai jums notiek kaut kāds tikšanās ar uzņēmējiem? Kāda ir viņu vajadzības? Kā viņi ieguldās Ķekavā? Varbūt jums Ķekavā, nu labi, es ļoti labi pazīstu Ķekavas vistiņas, bet kas vēl jums tāds tur ir vērā ņemams? Un ko uzņēmēji saka, ko viņiem vajag, kā jūs viņiem palīdzat, kā atbalstat, nu tā.
Nu, uzņēmēji mums ir, ar uzņēmējiem mums komunikācija notiek ikdienā, mums pašvaldībā ir darbinieks, kas speciāli ar šo nodarbojas, tā arī saucas projektu vadītājs darbam ar uzņēmējiem, manuprāt, kaut kas tam līdzīgs. Tur mums ir arī programma jaunajiem uzņēmējiem sadarbībā ar SEB banku, ka viņi izsniedz, teiksim, viņi veido projektu konkursu un tad uzvarētājs attiecīgi saņem grantu, ja nemaldos, tad tas bija 10 tūkstoši eiro uzņēmēja darbības sākšanai. Varbūt tu zini tādu dronu programmatūras izstrādātāju SPH Engineering, kas nodarbojas ar dronu šovu programmatūru izstrādi. Vienīgie pasaulē, principā, viņi ir tādi. Es domāju, ka to daudz nezina. Varbūt tāds fakts, ka pirmais drona šovs pasaulē vispār notika 2012. Gadā pie Ķekavas vidusskolas. To laikam arī. To pat Wikipēdija klusē, tas tāds interesants fakts. Šis ir mums tāds ļoti unikāls uzņēmējs. Tad mums ir ļoti jauka muīža, Rāmavas muīžas kultūra telpa, kur notiek pasākumi. Daži un dažādi latviski, tematiski bērniem nometnes pasākumu uzņēmumiem, ja es nekļūdos. Tur ir tādas ļoti latviskas meitenes visu organizē, kas pašas dzied, pašas apkalpo arī tos pasākumus. Tāds ļoti forši ģimenes uzņēmums. Tāda novadā ir vairākums, es teikšu. Mazie vidējie ģimenes uzņēmumi, tāda mums ir daudz. Nu, protams, ir arī lielajiem ir savas prasības, lielie, viņi noteikti vēlas ceļus, viņi vēlas pašvaldības atbalstu dažādu komunikāciju ierīkošanā, piemēram, elektrības vai ūdens saimniecības. Es domāju, ka tas daudz neatšķirās no citiem. Nu, viss aug un attīstās, tad jau, protams, ka tā ir vajadzība. Rudolf, ko jūs par to visu teiksiet? Kā vienmēr jums ir ko teikt? Jā, man kā ar vien ir ko teikt. Es mazliet tādu daru skaroti. Saku man, Kristīne, cik lielā mērā dažlabs lielais uzņēmējs ieklausās novada vajadzībās un vispār atrod pa iespējām kaut kādas normas ievērot. Jo bija tas laiks, es atgādināšu, ka es dzīvoju Ķekavā, man nācās vai no kājām iet no centra vai ar divriteni braukt, un es braucu garām divām tādām zīmīgām vietām. Manā laikā tā bija Simex ražotne, tagad, ja nemaldos, tas ir Lovberg. Tad atkal par rokām ir aizgājis Latvijas uzņēmums. Un ar Simex ir tā, kad vietīgi iedzīvotāji sūdzās, kad Simex cūkāja, nu ne Simex, bet Lovbergs tagad ir cūkājoties ar, un smirdinoties, jo kafijas tvaiki tiekot laist ārā bez filtrēšanas. Tas ir viens. Un otrs moments, tas ir vēl maķinīt uz laimes pļaus pusi. Mēs paejam, ko mēs redzam pie kāla pagrieziena. Mēs pie kāla pagrieziena redzam, nu, savā laikā tants un onkoļi teica, tas ir šķēliem piederošs, un tad te ir bišķiņ trakāk, jo, nu, jau manā, nu, pirms es izvācos no Ķekavas, tur sākās atkrituma šķirošana, un tas mešs jau bija tās, kāds viņš bija, jo viņiem tur juko tās ķīpas un lidoja atkrituma pagājus, ja, kas nebūtu nerotāja to apkārt. Nu, un cik es saprotu, šobrīd tā ir plasmasas pārstrādes rūpnīca, tad ķīmiskā ražotne, kas, nu, principā pilsētas robežās, nu, tā diezgan nosīt. Un es lasīju pārmetumus, ka šī ražotne ir izveidota, neaptaujājot vietēju iedzīvotāju viedokli. Ko tu par šitiem diviem šausmoņiem vari pateikt? Varbūt man nav taisnība. Par tiem diviem šausmoņiem, es nezinu, negribētos viņus tā nosaukt, jo viņi abi divi ir diezgan atsaucīgi uz sadarbību vērsti, tas pats Lovbergs. Manuprāt, ka viņu šobrīd tomēr filtrē diezgan tos tvaikus, jo viņus nu, praktiski nejūt. Jā, praktiski nejūt. Savādāk ir ar vistiņām, vistiņus pie zinām vēju virzienu jūt vienmēr.
Un, vistiņai filtriņu nepierīkos, jā. Nē, vistiņai tas... neko nepierīkos, bet lautus varētu teikt, atkritumi ir, nu, es teikšu arī tā savākušies, jā, savākušies, saņēmušies, diezgan tā vide ir tīra, uz vistiņu fona, teiksim, tā nejūt to, tos aromātus viņu. Viņi turpina labi iekārtoties, modernizēties, vienmēr nāk pie mums pēc saskaņojumiem, vērtē vidi, runā ar kaimiņiem, negribu teikt, neko slikti, tiešām viss ir tā. Varētu teikt uz labo pusi krietni. Tam man viens pavisam skandalos gadījums nāk savstīs. Kā Rudolfs šodien dod vaļā. Varams gadu dzīvot, ja, ko man šis novads ir interesants. Saki lūdzu, vai ir tiesa, ka abeļu dārza, kas ir ļoti tāda populāra pilsētnieku atpūtas vieta, par gorkšu naudu, kas, kā zinām, sasot ar tādu trikolora piesmaku, kā saka pilsētā runājot, ja? Tikšot veidota piepūšamā sporta hauli, kas savukārt citur tika noņemta, jo tur nebija iespējas, es atrunājos, paķurāt. Vai tā ir taisnība, un ja tā ir taisnība, tad pirš kam jums tā? Tur ir tā skandalozijā paziņojumā ir trīs gadījumi, trīs notikumi saipuši kopā. Mēģināsim viņus kaut kā. Nu, es esmu tālu, es esmu Rīgā. Loģiski. Apietārzam neviens neko negrasās nodarīt ļaunu. Varbūt mēs bišķiņi tos stādījumus, teiksim tā, pārvietosim un atjaunosim, bet viņš saglabās savu to... kā galveno nozīmi pilsētnieku atpūtas, komunicēšanas vieta, izklaides vieta, jo kā tu arī zini, droši vien tur ķekava svētki novada parasti notiek tieši tur. Piepūšamā halle, tas būs sporta infrastruktūras elements, tā teikt, uz brīvības ielas ķekavā starp sporta klubu un sporta laukumu. Jā. Būs tāds elements, bet negribu es teikt, ka tas būs par gorkšu naudu, tas būs par futbola federācijas naudu un par novada naudu. Tā kā tur nekādas privāto, teiksim tā, uzņēmēja naudas nebūs, nu varbūt tikai tad, kad tas viss būs uzbūvēts un tad viņi maksās par nomu pašvaldībai, tad tur būs nauda, jā. Nu, ļoti jauki, tas ir jauki. Bet es turpināšu savu uzbrukumu. Man vēl pēdējais, tas vairs nebūs tāds, kā pusvārģis saka uzbrauciens. Šad tad braucot no Ķekavas, tas būs viņš taisa tādu līkumu gar Dolas tautas nam, gar bijušo kafejnīcu, kur vismaz manā laikā tur Humpala laikam bija. Un tad mēs, ko mēs redzam pavaroties pa labi no šosejas lejā, tur ir tāda atpūtas vieta. Tur tāda interesanta putoplasta vistiņa ir. Saki man, kāda ir šīs atpūtas vietas funkcionālā nozīme. Es saprastu, Dolstāvs nam pusē, tur ir skaisti, tur ir birzīte, ja? Ļoti žēl, ka slēgta pieejavota, nu vismaz bija... Bet tai otrā pusē, tai pardon, varžu dīķī tur lejā, nu kam to vajag? Nu, vai bija saprātīgi no pašvaldības puses tur kaut kādu tādu interesantu rekreācijas zonu taisīt? Nu, piedod, kādi jautājumi man ir tāds uz... Nē, viskārtībā. Atkal daļēji tev ir taisnība, tā ir pašvaldības zeme. Pikniku parks ir putnu fabrikas dāvinājums pašvaldības iedzīvotājiem savā 55 gadu jubilejā. Viņi uzdāvināja mums pikniku vietas, teiksim tā, ar griliem, ar soliņiem, ar galdiņiem. Tā vieta, manuprāt, ir jauka. Varbūt maziņš mīnusiņš, mašīna ir jānovieto pie lielveikala un jāiet pāri ar kājām. Nu, gan pie Luxafora, pie regulējums pārējais, tas nav īsti bīstami, bet varbūt tas arī nav slikti nedaudz paieties ar kājām un nevisam ir jāpiebrauc ar mašīnu tā līdz pat durvīm ieies. Bet tā vieta ir iecienīta. Tomēr. Jā,
ir gan. Un avotu, par avotu viņš joprojām ir sasniedzams, viņš atkal nav sasniedzams, piebraucot līdz ar viņu ar mašīnu. Tā, tad tiem bunduļiem tur arī nestāv tā mašīnu rinda, tur visi tā. Nē, jo viņi apdraudēja satiksmi un tāda mašīna novietošana pie šaura tiltiņa, dažreiz pat atstājot viņu uz ceļu, teiksim tā iestaigātā kārtība, viņa bija nedaudz jāpamaina, jo viņa bija bīstama. Bet ūdens vēl joprojām ir pieejams ar bundulīti, varbūt mazāk var aiziet no stāvlaukuma pēc ūdens, tas nav vajadzētu. Nu, bet saki man, ja reiz mēs runājam par baznīcas ūdeni, nu, labi, sauksim to par baznīcas ūdeni, kā ir ar atkal ar to pilsētas leģendu, ka nu, mēs visi zinām, ka tur netāli ir kāpi. Kā, jā, ka tur tas ūdens tekot caur kapiem un tur kaut kas tur briesmīgs varot notikties. Tādām runām vispār ir pamats, nu, tiek veikt kaut kāds ūdens, tā sastāv monitorēšana, kaut kas tāds. Jā, jo, jā analīzes tiek veiktas, viņš gan ir, tanī analīzes gan saka, kad ūdens uzturā nav ieteicams lietot tieši tāpat kā ūdeni, ko visi brauc uz avotiņu pie Rīgas Kesa. Jā, es taisni gribēju pastāstīt, kur ir foršāks avotiņš. Jā. Jā, bet cilvēks turpina lietot to ūdeni, un cik man zināms, nekas nav noticis. Varbūt viņi vēl kaut kā papildus mājās viņu filtrē, bet nu, tiešām nepatēšu pateikt, jo es tā nedaru. Tas ir forši. Tā, tagad no avotu ūdentiņa pie ģirta jautājuma. Varbūt paldies par šo iespēju, es vēlreiz gribētu tādu lielo bildi aiziet. Es biju 7 gadus Rīgas domas deputāts, un arī šobrīd es ļoti cieši saistīts gan ar Rīgas nodaļas, kā nodaļas vadītājs un arī ar Rīgas domi. Un visus šos gadus, nu 10 gadus, es teiktu pēdējos, ir bijusi tāda diskusija par to lielrīgu. Nu tādā ziņā, kad tas zemteks ir kāds, zemteks ir tāds, kad Rīgas infrastruktūra izmanto visi šīs pie Rīgas pašvaldības, un kas ir tā Rīgas infrastruktūra? Nu, protams, tie ir tie banālie, sāksim ar to, ka ceļi un tā. Un mēs atceramies, ka to iemaksu budžetā veids pēc iedzīvotā ienākuma nodoklis, nu, Rīgā tas ir kaut kā 55-60%, un tad ar domu, kur cilvēks dzīvo, tur viņš samaksā nodoklis. Un tad Rīga vienmēr ir uzskatījusi to netaisnību, kad pie Rīgas pašvaldības, tad izmanto to Rīgas infrastruktūru, bet nodoklis maksā, kā es teicu, ir nu, ļoti pārtikuši pie Rīgas pašvaldības, un nu, savā ziņā tas ir labi. Bet tad mēs nonākam pie tās infrastruktūras izmantošanas. Nu, tie ir ceļi, tas ir punkts 1, punkts 2, ir tā skaita arī sabiedriskais transports kaut kādā ziņā, un punkts 3 par bērnu dārziem arī, piemēram, nu tā tad kā tas varētu teorētiski, es saprotu, varētu notikt, nu es esmu Rīdznieks, bet cik es esmu dzirdējis, kad nu no pat ne tikai no Pierīgas, tas var būt arī no Valmieras un vēl kaut kur, nu piemēram, vecāki brauc strādāt uz Rīgu un tad viņi bērnu atstāja, nu kaut kur pa ceļam un tas var būt tā skaitā Rīgā. Un tad sanāk, kad nu tā kā Rīga to apmaksā. Un tad tas mans jautājums tāds varbūt tādā plašākā tavs skatījums, kā Ķekavas novads, kā domas deputātam, ko Ķekava, piemēram, domā par šo lielrīgas, nu tādu tā kā areālu, tādā ziņā, ka tomēr likaukā spēks kopā, nu tādā ziņā, nu kad ir viena satiksme, sabiedriskais transports, nu tādā ziņā no Ķekavas uz Rīgu ir ļoti liela plūsma, kaut kādā veidā nu, konsolidē to spēks, jo cik tas ir bijuši mēģinājumi iepriekš, nu viņi vienmēr ir bijuši nesekmīgi, un es pieņemu, ka arī šobrīd ne sevišķi sekmīgi, jo tādā ziņā, kad visi ir priecīgi, ja pakalpojums tiek nodrošināts, bet to maksāšana ir tāda stīvēšanās. Teiksim, kā Ķekava redz šo lielrīgas tādu, nu, tādu areālu, ka tomēr kaut kādā veidā mēģināt harmonizēt, sinhronizēt bērnu dārzus, sabiedrisko transportu, varbūt ar citu arī, piemēram, nu, nezinu, ūdens apgāde, kanalizācija, tādā ziņā, piemēram, nu, tie paši vēl viens stāsts no Rīgas puses, ir dārziņi, mums apkaimi, Rīgā ir pie 8 apkaimes, un tad viena apkaimi dārziņi, viņi saka, nu, mums daudz vienkāršāk ir pieslēgties pie kaimiņos esošās Salaspils, nekā Rīgai tur aizvilties īstenībā cauri visam. Kā tev tas izskatās? Man tas izskatās transporta ziņā ļoti pieņemam, un mēs gan ar priekšsēdētāju, gan ar Rīgas plānošanas reģiona pārstāvi Cimdiņkunga esam par šo runājuši vēl gauži nesen, par to, ka to transportu tiešām vajadzētu tādā
pierīgas, lielrīgas metropoles veidā, nu, būt vienai institūcijai, kas par to atbild, kas to organizē un visu dara, jo, kā zināms, teiksim, pierīgai ir problēma ar sabiedrisko transportu savā starpā. Ja mums visiem ir savienojumi ar galvaspilsētu, tad Mārupeja ar Ķekavu un Ķekavai ar Salaspilī nav savienojumu. Un mēs ļoti priecātos, ja tāda būtu, bet to, diemžēl, var vai par laimi tikai tad, kad tā iestāde, tas organizētājs un plānotājs ir viens. Par to mēs esam jau domājuši un vairākas reizes runājuši. Par bērnu dārziem laikam tik tālu mēs vēl neesam tikuši. Par ūdens saimniecību mums ir vats uz Rīgu. Teiksim tā, tas savienojums mums ir, vai viņu varētu kaut kā paplašināt, nu, iespējams. Droši vien, bet doma ir pareiz, virziens ir pareiz. Mūsu pašvaldība un arī priekšsēdētājs mēs domājam tenī virzienā, kad tā būtu laba doma. Jo jūs vienkārši domāju, nu attīstot tālāk to domu, nu skaties, piemēram, Baloži, ja mēs apskatāmies kartē, tad viņi, nu, burtiski ir, nu, uz Rīgas robežas, un tur patās ir Ziepniekalns klāt, un tad sanāk, nu jā, tad Baloži, piemēram, nu tā kā savienas ar Rīgu vai tajā virzienā, teiksim, nu tādā ziņā. Bet vēl jautājums varbūt tā, kā ir, teiksim, Ķekavā, ir tā, kad liela daļa, es domāju, nu kā dzīvo Ķekavas iedzīvotāji, nezinu, 50% brauc nu, no darba spējīgiem, brauc Rīgā strādāt, un tad teiksim, kādi ir tie paradumi, tad tomēr tos bērnus tā kā Ķekavā, kur varētu būt, kad ir pat varbūt skaistāk un foršāk bērndārs, vai tomēr tad Rīgā liek un ar skolu arī, kādi ir tā, nu, tā savstarpējā sadzīvošana Ķekavai ar Rīgu? Par bērnu dārziem sen nav bijis pašai darīšanas, bet mums ir diezgan attīstītas gan auklītes, kas veic tādas tā kā mini bērnu dārzu funkcijas, un arī privātie bērnu dārzi mums ir pašvaldības līdzfinansējums. Katram bērniņam, manuprāt, kad 230 eiro mēnesī, un nu, tas diezgan motivē tos bērniņus atstāt pat novadā, tajos bērndārzos. Ar skolām ir mazliet savādāk, jo katrs vecāks jau skatās, kas ir viņa bērnam labākais. Un, teiksim, pēc skolu reitingiem tās pašas Rīgas, Āgenskalna ģimnāzija, trešā ģimnāzija, pirmā ģimnāzija vai kaut kas ar valodām saistībā jau, nu, tās ir tās specifiskās izvēles, bet novads maksā to naudiņu, tad tā naudiņa sekotam skolniekam. Es domāju, tas visur tā notiek. Jā. Sakiet, lūdzu, kā jums ir ar labdarības pasākumiem? Kā jūs atbalstat cietušos, trūcīgos, pamestus dzīvniekus vai kaut ko tam līdzīgi? Mums ir daudz īstenībā labi cilvēki. Novadā ir ļoti daudz, visiem palīdz, teiksim, tā, kam ir vajadzības. Mums ir tāda mūsu palīdzības sirds, kas ir baznīcas draudzes priekšsēdētāja, vēl laikam viņa tagad ir vadītāja. Viņa ir tas cilvēks, pie kā griežās, un tad mēs esam pārējie tie viņas mazie rūķīši, kas kaut kādas specifiskas lietas izdaram un palīdzam, tā skaitā. Palīdzējām uzrakstīt projektiņu, līdzdalības, ko daļai finansēja pašvaldība, lai labiekārtot zupas virtuvi, līdzējām saskaņot būvvaldē, gājām līdzi. Ļoti labi sadarbojamies ar biedrību Tavi draugi, palīdzam daļu utreņiem, cik varam. Mums ir dzīvnieciņiem patversmi, bet mums ir arī dzīvnieciņi, kurus ir jāpieņem uz īslaicīgām mājām vai, teiksim, jāpalīdz ar pārtiku. Nu, viņi līdz patversmē nenonāk, teiksim, tā viņi paliek kaut kur pie cilvēkiem mājās, un tad mēs tur tā arī viens otram palīdzam un atbalstam savu iespēju robežās. Jo, kā zināms, ja tas dzīvnieciņš vēl ir slims, tās ārstēšanas izmaksas bieži vien ir lielākas nekā cilvēkam. Bet palīdzība Ukrainai, kā tas izskatās? Pie jums ir kādi ukraiņi vai jūs kādas paciņas sūtiet uz Ukrainu? Kā tas notiek? Mums ir dažādi. Mums ir Baldonē, bijušajā pansionātā,
ir izremontēts korpuss, kurā mums dzīvo ukraiņu bēgļi, kas nu, jau ir tā, iekārtojušies tā kā, tādā maivietā. Viņi turpat Baldonē kaut kur tūmā arī strādā, daži brauc uz Rīgu. Mums ir kolosāla darbinieca sociālajā dienestā, arī pati bēgli no Ukrainas. Nu, viņai ir laikam tāda vislabākā sadarbība. Ar, nu, viņa labāks viņa kopējās. Jā, viņa ļoti liels ieguvums. Jā, mēs arī palīdzam, teiksim, pašvaldībā finansiāli atbalsta tos, kas ir ieradušies kaut kādu laiku, un gan arī skolā brīvpusdienas bērniem, kas ir atbraukuši. Nu, dabīgi, jā. Mēs, nu, mēs tā riktīgi iesaistamies. Forši. Rudolf, jums atkal noteikti ir ko teikt, ne? Man ir ko jautāt. Es gribēju jautāt, Kristīna, saki man, es drusiņi atgriezīšos pie transporta infrastruktūras. Tātad uz Baložiem var ļoti ērti aizbraukt 23. Autobuss. Es nezinu, vai Ziedonis ir novadā, bet uz Ziedoni ir 12. Autobuss. Saki man, Kala, pats novads ir apdalīts un vai ir plānos atjaunot kaut kādu Rīgas satiksmes realizētu maršrutu. Ja es skatos uz Ulbroku, kas nav Rīga, ir, uz Carnikavu, kas nav Rīga, ir. Nu, it kā jau var pateikt, nu, jā, tiem ķekaviešiem tur uz Baložu pilsētu iet, bet, nu, tomēr, ja tas būtu milzīgs atspaļs, vai arī tas tomēr tiks atstāts, nu, teiksim tā, uz tevis pieminētā busiņa pleciem, kā tur ir? Oi, nu, būtībā tas atkal ir nesens notikums, pēc manas iniciatīvas, pēc sarunām ar iedzīvotājiem, es uzņēmu sakarus ar autotransporta direkciju, mēģinājām saprast, izveidojām aptauju iedzīvotājiem un uzņēmējiem, kādas tad ir viņu vēlmes. Aptauja, manuprāt, beigsies 6. aprīlī. Tad arī vilksim kopā galas un sapratīsim, jo šobrīd ir tāda, skatos, tāda atsaucība no Rīgas puses, ka mēs varbūt varētu kaut kā pagarināt vai mazliet pārveidot tos pašus Ziedoņu autobusu maršrutu, jo mums kādreiz bija plāns viņu palaist līdz Katlakalna ģipšu stūrim, bet tur bija kādreiz zemes ceļš, un Rīgas satiksme teica skaidru nē. Šobrīd tur ir ļoti skaists asfaltāts ceļš ar visiem gājēju ceļiņiem, soliņiem autobusu pieturām. Uztinam šito jautājumu, plānojam, cerams, ka sanāks. Nu, Katliņš jau tradicionāli ļoti smags un skaists, kas ir, tas ir ļoti, ļoti tāds zaļš, un man vienmēr licies tas miniatūrs, tas atlikams, ja tas mazas ēciņas, tas tautas nams maziņš, es tur, nu, tur bija vēlēši niecirknis, jā, tur, un, ļoti. Rudolf, nu, Rīga arī ir maziņa, un Latvija arī ir salīdzinoši miniatūriska. Katlakalnā šobrīd skola top jaunā piebūve, ļaujiet, skolai. Pirmā kastītes būs beigušās 1. septembrī bērni ies iekšā skaistā jaunā skolā, kur būs arī tāda ēdama zāle, kur visi varēs paēst vismaz divās maiņās, jo agrāk, nu, manuprāt, ka bērni ēd 5 maiņās, jo visiem nebija vietas, bija maza zālīte. Un saki, kas bērniņus baro, vai tas ir kāds privāts uzņēmējs vai tā ir kāda pašvaldības struktūra, redz visādi šausmu stāsti dzirdēt, ne, pat Jekaunē. Bērni nesūdzās, tur es varu uzreiz pateikt no savas pieredzes, mani bērni skolā vienmēr ir ēduši un vienmēr ir slavējuši, baro privāts uzņēmums, manuprāt, kad ne visas skolas novadā baro viens uzņēmums, jo, nu, cik zināms, iepirkumus ir jārīko un iepirkumā uzvar lētākais, vai arī tas, kas vienkārši pieteicies, jo dažreiz ir arī tāda iepirkuma, kur ir tikai viens pretendents bijis, bet bērniņus baro labi un pašvaldība līdzmaksā un īstenībā sūdzības pēdējā laikā nav bijušas. Nu, tad vēl, vai piedod man vienu jā, jautājumu. Jāreiz pa skolām. Baložos bija Krievu skola. Tagad vairs nav Baložos Krievu skolas. Saki man, vai šis, nosauksim to par restruktūrizāciju, process noritē kaut kā tā bez aizķeršanās?
Man tev ir jāsaka, ka tā skolas reforma notika jau krietni sen, ka tas nav pēdējā laikā, jo principā mums nav vairs ne bērnu dārza, ne skola krieviski, manuprāt, jau 10 gadus nav. Par 10 gadus? Nu, vismaz 10, jo es tā kopš laika, kad man jaunākais sāka iet skolā, manuprāt, neviena skola vairs nebija krieviski runājoša. Bet vispār es gribu uzslavēt novada bērnus, jo mums ir ļoti pieklājīgi bērni. Dažreiz sanāk kaut kāds brāķītis saplēšās, protams, un arī nu, parādās daļpunktā, bet principā, kāpēc es izvēlējos arī kā bijušais rīdzinieks dzīvot Ķekavas novadā, kad es atnācu vecāko dēlu pieteikt uz pirmo klasu skolā, un man pilnīgi ieejot skolā visi bērni sveicināja. Tas bija tāds rādītājs, kurš tāpēc jā, šeit man patīk. Es īstenībā par skolām es varētu teikt, ka es jau esmu eksperts, jo man ir nepārtraukta sadarbība kā skolnieka mammai ar skolām no 2005. Gada. Šis ir laimīgais pēdējais gads. Es esmu pieredzējusi visādas laikus, visādas notikumus, es esmu bijusi vecāku padomē, es esmu visādas lietas organizējusi, es esmu saņēmusi goda rakstus bērnu izlaidumos par atbalstiem, palīdzībām un līdzdarbībām, bet jā, neko sliktu nevar teikt tiešām Ķekavas skolas, un tagad ir iesākuši šie 12. Ķekavas vidusskolā jauku tradīciju, organizēt konferenci un visu dienu runāt, piemēram, angļu valodā. Viņiem tā nav bijusi, jo viņiem ir dažādas no latviešu valodas, visādas interesantas nodarbes. Viņiem ir arī sporta visādas sacensības, gan šeit pat novadā, gan starp novadiem, bet tagad mums tāds jauns foršs skolotājs, viņas visu laiku cenšās bērnus, nu, protams, katrs kā māk ieinteresēt savā priekšmetā, un tad šis bija tāds jaunums. Ko es domāju, kad ir jākopi ne tikai esošās tradīcijas, bet jāveido arī jaunas. Labi, ļausim tagad parunāt arī Girtam. Jā, paldies. Man divi jautājumi īstenībā vēl tādi plašākie. Viens atbiežoties par uzņēmējiem, kāds tavs skatījums ir, kāda ir tā nu, uzņēmēja darbības vide varbūt pat ne tik lielā mērā, cik spēja piesaistīt uzņēmējus vispār, nu teiksim, Viens fakts, kas, diemžēl, nerunā Rīgai pa labi, ir tas, kad nu, leģenda vēsta, kad uzņēmēji tā kā izdomāja veidot to nu, lielveikalu otrā ielas pusē, kur nebija Rīga, kur bija robeža, tāpēc, kad nu, dabūt būvatļaujas un tā tālāk, tas process ir garš sarežģīts un īstenībā viņi izvēlējās tur, nezinu, vairākus mēnešus ātrāk noprocesēt. Nu, tā kā Rīga mazliet sarunu valodā sako čakarējās ar tām būvatļaujām. Bet kā tev sajūt vispār, cik viegli vai neviegli ir piesaistīt nu, jaunus uzņēmējus, nezinu, teiksim, vai viņi nāk? Un skaidrs, ka it kā tas potenciāls nav tik liels, jo iedzīvotājs skaits, nu, Ķekava, Balvoža nav ļoti liels, nu, nevar milzīgi rūpnīca atvest. Bet kāds ir skats tās pozitīvs, neitrāls, negatīvs, teiksim, tādā laika tendencē pēdējo, nu, nezinu, divu gadu laikā? Nu, viņš ir pozitīvs, teiksim, un arī pašai ir vairāk bijušas dažādas pārunas ar uzņēmējiem un diezgan lieliem uzņēmējiem. Mēs tā kā no vienas puses novads esam atvērti, mēs gribam daudz kur līdzdarboties, mēs arī izskatām tās publiskās privātās partnerības iespējas, bet nu, dažreiz mēs atduramies, teiksim, tā uz teritorijas plānotāju kaut kādām norādēm un iebildumiem, kas liedz tādu vai šādu projektu kaut kur īstenot. Jo nu, viņiem ir savs redzējums, kam tur nākotnē ir jābūt, jo šobrīd mums arī tāda neliela viedokļa sadursme, jo skaidrs ir tas, ka dzīvojamais fonds mums ir nu, ļoti mazs tieši Ķekavā pilsētā, un mēs cenšoties piesaistīt uzņēmējus, kas gribētu attīstīt daudz dzīvokļu māju būvniecību, saskaramies ar to, ka mums īsti nav zemes, kur vai arī tā zeme, kas varētu būt potenciāli apbūvējam, viņi tur, teiksim, nākotnē pēc 10 gadiem ir iespējams varbūt kādreiz vajadzēs tur vēl skolu paplašināt, bet tā, nu, tā mēs tā kā gribētu, bet tā kā mums nu, nevis sanāk, ko mēs gribētu. Tas ir tas lielākais šķērslis, tā kā, nu, diez vai tā ir zeme, jo tomēr, nu, jūs jau esat tā kā, nu, tas jau nav Rīgas centrs, nezinu, Vecrīga, kur ir, nu, ļoti, ļoti ierobežots tās kaut kādas biznesa iespējas vai attīstības iespējas. Jums jau tomēr ir, es domāju, tie ir tiešām zeme vai cilvēki vai nezinu, vai kas.
Mēs esam tādi interesanti, nu jau pilsētajā, jo mums vienā pusē ir Daugava, vienā pusē mums ir apvedceļš viens, pēc tam mums ir jau nākamais apvedceļš, un mēs esam tādi tā kā bišķiņas sala. Un tie, kas vēlās būvēt, teiksim, dzīvokļu mājas, viņi jau grib pēc iespējas tuvāk skolām, bērndārziem, sabiedriskajiem transportam un ambulancei. Viņi tā kaut kur nomaļas, viņi neizskata īsti. Tur ir tā problēma. Es sapratu, labi, un otrs jautājums, tāds mazliet plašākais, tā atkal tāda refleksija par šo. Es tā vienkārši domāju, kā jūtās, nu teiksim, baloži. Vai viņi jūtās tā kā baloži, iedzīvotāji, ķekavas vai tā kā rīdznieki, jo viņi burtiski ir uz Rīgas robežas un kā ir, nu nezinu, teiksim, ķekavas pilsētas iedzīvotāji vai jūs esat, nu tā kā ķekava lokāli patrioti, jūs sakat, mēs esam ķekava vai tomēr, nu tā vilkme uz Rīgu ir tāda kaut kādā ziņā dabiska, nu ka tomēr liela daļa tomēr strādā, nezinu, mācās, trenējās vai vēl kaut kā, vai atpūšās Rīgā. Ir tās lokāla patriotisms, un kā vēl, teiksim, pieliekot klāt, kad Baldoni, jūs tā kā apvienojaties ar Baldoni, un tad sanāk, ka nu, tur arī bija kaut kāds lokāla patriotisms, mēs esam Baldoņi, mēs vienkārši vēl atpēju, nu, mēs zinām, es tagad neiešu varbūt detaļās un nesaukštās tos novadus, kas sagāja kopā un kas plēšās un kas grib dalīties, nu, kaut vai viens populārais, kas ir publiski izskanējis, ir tas, kad otrā Rīgas pusē tagad kā sanāk, Nu, pie Jūrmals, viņi grib tā kā sadalīties un, nu jā, nu tā kā viņi saka, mēs tuviņās pēc vēlēšanām dalīsimies un jau pat pieņem novada domes lēmumu, ka mēs sadalīsimies divos atkal daļās un ir vēl piemēri, kur īstenībā ir grūti sadzīvot. Kā jums tas viss, nu teiksim, nu šīs kaut kāds 3-4 manas tēzes, kā tas kopumā tā sajūta par to lokālu patriotismu ķekalu? Nu, es teiktu, ka mums ir tādas 4 spēcīgas apkaimes. Varētu teikt 5. Viens ir tie dārziņi, kas mums ir aiz Ķekavas, kur ir kādreiz okupācijas gados izdalītās zemes dažādiem rūpnīcu darbiniekiem, kur tagad dārziņi ir pārvērtušies par privātmāju rajoniem. Tas ir tāda viena dzērumi. Tie ir, tad ir Daugmale, kas ir vēl tāda pat pa sevi stipra apkaime. Nu, un 3 pilsētas – Baldona, Ķekava un Baloža. Un bet, tur ir tādi, ja viņi ir tādi, nu, tā kā katrs tur to savu spārnu, to savu jomu, bet es domāju, ka kopā mēs, nu, nav tāda situācija, ka kāds gribētu no kāda atdalīties parūcam, paburkšķam viens uz otru, bet dzīvojam draudzīgi tālāk, nu, kā jau ģimenē. Nav principā, es domāju, jo es tagad apskatījos, jā, tā es runāju par Babītes bijušo novadu, kurš apvienojās ar to otru, kas ir blakus Mārupe, nu tā kā Mārupe, Babīte, viņi sagāja kopā, it kā divi bagāti novadi, bet, nu, es saprotu, pēc tās visas ņemšanās, ko viņi ir savā domē, tur burtiski pirms mēneša vai cik, tad viņi sāk gribam dalīties atpakaļ, mums nepatīk. Jums ar Baldonu sanāca, nu, tā harmoniski sagājā kopā un, nu, jūtaties, ka tas būs ilgspējīgi un uz priekšu. No katrā ziņā tā doma ir tāda, jo man ir tā sanāca, ka es principā dzīvoju, es novedā visur, sāku es dzīvot Katlikānā, pēc tam es dzīvoju Baložos. Tagad es dzīvoju Ķekavā un visu bērnības esmu pavadījusi Baldonē un kā priekšsēdētājs teica, tad, kad tu tikai lūdzu nepārvācies uz Latgali, tad Latgali pievienos Ķekavai. Kāpēc ne, nebūtu slikti īstenībā? Mērķis, no, tā gadījumā par latviskumu runājot, nu, grūti. Mērķiem jābūt grandioziem ar maziem mērķiem, tur nav ko. Iesākam. Nav ko pakstīties ar mazajiem, jā. Rudolf, lūdzu. Runājot par drošības tēmu, ja nemaldos, tad Ķekava ir unikāla arī ar pietiekoši unikālu pašvaldības policijas formu. Nu, runājot par organizāciju, nevis par mundieri. Vai vēl ar vienu pastāv reģionālā pašvaldības policija, kas veic šīs funkcijas vairākos novados? Nē, neveic vairāk funkcijas vairākos novados. Kaut kad mēs juridiski arī nomainījām viņiem nosaukumu uz Ķekavas novada pašvaldības policiju. Diemžēl tagad ir jāpagaida nedaudz, kad sāksim izgatavot jaunās formas.
tad arī uz formām būs jaunais nosaukums, bet ne, strādājam mēs tikai novadā, mēs esam vispār policisti, mums ir laikam tādi, kā es saprotu, bērnu draugi, viņi ir tā, nu, arī ir, viņiem ir ēnu dienas, viņi pieņem jauniešus pie sevīm, rāda stāstu, viņi nāk arī uz skolām stāstu par drošību, dažreiz viņi atnāk tā nedraudzīgi uz skolu, ja ir kāda problēma bijusi, bet, nu, manuprāt, ka viņi ir tādi, nu, forši palīgi. Bet skaitliski ir apmierinoši Čekavas kopīgajam skaitam, atbilstoši? Nu, jā, mums sanāk, laikam, divas ekipāžas vairāk ir pa Baložu pusi, jo tur ir vairāk tāda nemierīgāka publika. Baldonē ir ļoti mierīga publika, un, nu, brīvdienas no darba dienām atšķirās, protams, bet manuprāt, ka mēs galā tiekam un sliktākā gadījumā piesaist arī valsts policiju, un, man liekas, no drošības viedokļa novadā ir ļoti droši. Skaidrs. Bet vai ir tā, kad ir likvidēta Baložu valsts policijas nodaļa, kaut ko paust galā? Nu, paldies Dievam, tas ir labi, jo tas bija liels atspaids tiešām. Un, ja es nemaldos, Baldonē pat ir maza policijas nodaļiņa, ja cik es saprotu, viņiem tik saprotu. Jā, viņi ir uz vietas, ir uz vietas ekipāža, jā, ir uz vietas arī tur tas Baldonas iecirkņu vadītājs, nu. Nē, secinājums ir tāds, ka jāpārvācās uz Čekavu, ne Rudolfu, un ģietu, tāpēc, ka paskat, policija ir labi, savādāk te Rīgā, kamēr sazvana policija, pusdiena paiet. Ģietu, lūdzu, jums nožēlos, nenožēlos, Marlēna. Pēdējais jautājums no manīm, ko es nevaru nepajautāt. Es biju pie tā projekta pirmsākumiem Čekavas apveceļš. Nu, mēs viņu tur ar konsultējām to PPP projektu pirmsākumos. Kā tas ir? Tas Čekavai ļoti patīk, teiksim, tas, kad tas ceļš tagad apiet apkārt, tas ir ieguvums. Un uz nākotnes skatoties, ko tas nozīmē Čekavai, kad būs vairāk cilvēki, nezinu, vai kā, teiksim, kā tas ietekmē, jo šis ir... Nu, es domāju, milzīgākais ceļu projekts Latvijā, nezinu, šajā desmitgadē, es domāju, nu labi, nu, protams, ir Rail Baltic. Laikam tātad sanāk, tas varētu būt otrs lielākais, jo nekas jau cits nav bijis. Jā, kā tas izskatās no Čekavas iedzīvotāju puses? Izskatās lieliski, jo tie, kas dzīvo aiz Čekavas, viņiem vairs nav jāstāv sastrēgumā pie mūsu vienīgā Čekavas luksuforu centrā. Ir atslogojies centrs, ir pārsvarā brauc caur Čekavu tikai tie, kam ir bērni skolā dārziņā jāizlaiž. Nu, protams, mums vairs tranzīts neiet cauri pilsētas centram, tas ir ļoti apsveicami un forši, ka mēs ar šo ideju esam pavilkuši ar Iecavu un Pausku, kur jau ir uzsākti darbi apveceļu izveidē. Bet, nu, mēs vēl joprojām mēs turēsim to savu tos vārtus uz Eiropu, mēs citiem neatdosim. Cik laika ziņā ieguvums bija, es domāju, nu, tie, kas brauc nu, no Bauskas vai neteiksim, cik sanāk tas ieguvums laika ziņā, nu, kas iepriekš brauca, tā kā cauri Čekavai vai, nu, vidēji, es domāju, un tagad cauri Čekavas apveceļu, kaut kāds 5 minūtes vai kaut kā vairāk. Tā? Vairāk, jo redzam, man ir atskaits punkts, tas Viršu degvielas uzpildes stacija, kur sākās apvedceļš, un tā kā es esmu nu, klients tajā degvielas uzpildes stacijā, es kādreiz no Turienes līdz Rīgai es braucu 25 minūtes, tagad es no Turienes līdz Rīgai braucu 9 minūtes. Nē, viss ceļš uz Čekavu ir atvērts. Rudolf, jums pēdējais jautājums šodien lūdzu, jo mums jau jānoslēdz saruna. Jā. Kristīne, es tev pajautāšu tā. Nu, kaut arī Marlēna jau pako koferus un plāno doties uz Čekavu, ko tu, protams, nenožēlos, Marlēna. Saki, vai, nu, kāda ir šī priekšrocība? Nu, kāpēc ņemt un pārvākties uz Čekavu? Kas jā. Man čemodāns jau ir pie sāļa, bet jūs lūdzu, lai mums kādas ir iesrūcības iespējamai dzīves vietai Čekavā ar apakšpunktu jautājumam. Savrotams, kad jūs vienkāršāk ir uzbūvēt māju vai nopirkt no būvnieka,
Vai ir iespējams, es te fantazēju, protams, vai ir iespējams atrast dzīvokli Ķekavā un vienkārši ņemt un pārvākties uz Ķekavu un braukt uz darbu ar busiņu? Jā, ir iespējams. Ir, teiksim, tie dzīvokļi, kas šeit jau ir būvēti, tā kā saka, sensenos laikos ap 70. Gadiem pagājušā gadsimtā, tie arī diezgan tomēr ir bieži uz tirgu. Ir arī diezgan liels īres dzīvokļu piedāvājums, kur saimnieki šādu vai tādu iemeslu dēļ dzīvo ārpus Ķekavas novada vai pat ārpus Latvijas. Tagad Baložos ir izbūvētas divas jaunas dzīvokļu mājas, arī ir piedāvājumā, arī Krustkalnos ir absolūta ekskluzīva daudz dzīvokļu māja. Nemācēšu teikt, vai tur kāds brīvs dzīvoklis vēl ir palicis, jo tur bija diezgan liela ažiotāža. Nebija lēti, bet viņi ir tādā ļoti labā vietā un tuvu Rīgai un arī dzen, transporta ziņā viss piekļūšana un veikali. Varbūt tur vairāk tā kā izvēlējās tie, kuriem patīk tiešām tā, tas mazpilsētas šarms. Jo skolas gan tur nav tū. Bet tur ir arī Jaunlavas īpašumi, kur var arī vēl joprojām dzīvokļus piedāvā. Es gan nezinu, kāpēc tur tas process ir ievilcies, jo tās mājas ir būvētas jau pasen. Teiksim, gadus 6 atpakaļ. Bet tur ir daudz. Nu, par mazpilsētu ir, nu, mazpilsēta būs, man labprāt, grūtāk novada atrast. Nu, vienīgais, nu, kas mums ir. Daugmalas tas centriņš, Baldonas centriņš, tas nu tā, bet Ķekava tas ir tāds, nu vienmēr kopš skolas gadiem, kad es tur braucu Sīpols ravēt, Ķekava vienmēr bijis tāds plašums un tā, un kaut kā pat dzīvojot Ķekavā kaut kādu brīdi, ja, tas mazpilsētas iespējas nerodas, tas rodas pat iespējas tādu sakoptu, lielpilsētas stūrīti, ja, nu tas, ka līdz tajā lielpilsētā jābrauc labu brīdi un tas busiņš beidzot jāsaka, tas ir cits tāds, bet tieši tā, jo Baloža arī nevelk uz mazpilsētu, ja, nu nav tā nekāda mazpilsēta, tā ir tāda dušīga pilsētiņa, diezgan paliela, diezgan tāda gara un diezgan neizstaigājama tā. Nu ko, mīļie draugi, novēlēšu Kristīnai, veiksmi viņas darbā, jo tas darbs ir ļoti, nu ne katrs sieviete saņemās iet šādā, nu sauksim to pa lokālu politiku, bet kas ir, sagaidīsim vēl parlamentā, nu par ko nē. Liels tev paldies, Kristīne, ka piekrīt ar mums parunāties, no te gaidīsim tevi vēl, un lai veicas. Jā, paldies, bija ļoti jauki. Rudals, starp citu, ir, Kristīna teica, velocēliņš. Tā kā, nu, kāda auto? Velocēliņš, vēl es jums gribu pareklamēt. Ar veļuku, Rudolf, rodas priekš un minamies uz Ķekavas rūpnīca pakaļ Ķekavas vistiņām. Starp citu, Kristīna, ļoti garšīgas vistiņas. Sanatorijas parks un viss, kas ap to mums ir nopirkuši īpašumu vietējie baldonieši, kas attīstīs tur dzīvokļu kompleksu. Tāpēc lūdzu sekojam līdz, tur vēl būs iespējas tikt pie jauniem skaistiem dzīvokļiem pilsētas centrā, meža vidū. Tā, rīcinieki uz priekšu ar veļuku līdz Ķekavai. Labi, paldies, Kristīna, par sarunu un visu labu jums. Jā, paldies jums visiem. Tā. Atā.